Kam boli vērtētu dīnas nokušos? Un lēdzinoja pagojības moldam tos. Un navaļdēja, kam tu slopis mūcūšos. Piec spiejas laimis tvieri, novis kausu kam. Nu, rūkam izskrita tev dzēvis rīupis un salūza. Vēl paķaļ gribēji, kad krivti izgulā grivto novis elpa. Bet zemē līdzsūtīs jau salami. Tev cīst vēl vajadzēja, kaut dzēve ļauna. Jo sopis tikai jaunu dzēvi būt. Es nesaku, ka numiert nav laime. Bet tovi dobi. Kur?